Re, viss ēters ir te! Labrīt, šorīt Latvijā debesis lielākoties ir apmākušās, pat laban nokrišņu nav, taču dienas gaitā gan Latviju šķērsos nokrišņu zonu. Vispirms tā skars Kurzemi, dienas gaitā tā virzīsies arī uz valsts centrālo daļu un vakar pusē arī Vidzemes rietumos ir gaidāms lietus. Dienā valdošais būs mērens dienvidu austrumvējš, kas pastiprināsies brāzmās līdz 10-13 metriem sekundē. Kāda gaisa temperatūra gaidām, tad valsts rietumos tā būs robežās no plus 10 līdz plus 11, valsts centrālajā daļā plus 11, plus 12, valsts austrumos dienas laikā no plus 9 līdz plus 11. Rīgā rīts ir apmācies, nokrišņu nav, šobrīd gaisa temperatūra plus 9, plus 10, diena lielākoties būs apmākusies, un arī Rīgā galvenokārt vakarpusē ir gaidāms pavisam neliels īslaicīgs lietus. Un dienā gaisa temperatūra līdz plus 13.